Re, viss ēters ir te! Bet protestējot pret kavēto jaunā Rīgas teātra ēkas būvniecības pabeigšanu, teātris piesaka streiku un pārtrauc iestudēt jaunas izrādes. Pēdējā pirmizrāde gaidāma februāra beigās, bet nākamā tikai ēkā Lāčplēša ielā 25. To šodien paziņoja teātra mākslinieciskais vadītājs Alvis Hermanis. Šovakar, tiekoties būvniekam un valsts nekustamo īpašumu valdei, panāktu vienošanās kopīgi vērsties Finanšu ministrijā, lūdzot avansu 2 miljonus eiro. Un šī nauda dotu iespēju darbus pabeigt līdz septembrim. Turpināja Kīnca. Es esmu Džeks, kuram patīk, kad noraju plāksteri. Ja? Nu jau ir pilnīgi skaidrs, ka martā teātri eksploatācijā nenodos. Pabeigti 70% darbu, atlikuši iekšdarbi. Šodien jaunais Rīgas teātris paziņoja, ka sāk streiku un aptur izrāžu iestudēšanu. Protams, ka mēs spēlēsim vecās izrādes. Mēs turpināsim pārdot biļetes un katru vakaru strādāsim. Un skatītāji skatīsies mūsu vecās izrādes, tās, kas tagad repertuārā. Bet jauni iestudējumi būs tikai Lāčplēša ielā. Ja valsts ir izdomājis, ka GRT remonts ir beztermiņa projekts, tad mēs tad arī tieskam tādu beztermiņu streiku, ka jaunas izrādes būs tikai mūsu vecajās mājās un neagrāk. Vakarpusē pie sarunu galda sēdās pasūtītājs un būvnieks. Viņi ir vienis prātis, ka teātri jānodod eksploatācijā līdz jaunās sezonas sākumam. Līgums lausts netiks. Situācija nav tik dramatiska, varbūt, kā bija pateikts no Hermaņa kunga puses, jo šobrīd mēs strādājam pie risinājumiem un neiet runa par līguma laušanu šobrīd, jo mēs kopā ar būvnieku mēģinam atrast veidus, kā pabeigt būvniecības procesu. Jā, mēs nerunājam par martu, tas jau ir skaidrs, bet mēs tomēr mēģinām darīt visu, lai pabeigtu būvniecību augustā. Būvnieks uzsver, ka bez 2 miljonu eiro liela avansa tas neesot izdarāms. Avans ļaus gan samaksāt par piegādēm, gan nolīgt papildus strādniekus. Mēs neprasām papildus naudu. Mēs tikai lūdzam avansu, papildus avansu no tās pašas summas, kas mums ir līguma summa. Principā tie ir iekšdarbi, jo māja jau kā tāda jau tur stāv, un viņa ir pilna ar inženieru tīkliem jau, un tādi. Māja ir silta. Visa tā situācija, gan ar covidiem, gan ar kariem, viņa ir krasi izmainījusi piegādātāju attieksmi. Mēs praktiski esam spiesti visur maksāt 100% avansus. Nu, tad, kad mēs 19. Gadā to rēķinājam, nu, tad, protams, ka mēs neko tādu nevarējam ierēķināt. Ja Finanšu ministrija atbalstīs šo lūgumu, ēku varēs nodot augusta beigās vai septembra sākumā. Teātris telpās varētu ievākties paralēli iekšdarbiem. Mēs varētu paralēli jau varbūt kaut kādas telpas jau ātrāk iedot teātrim, un kur, teiksim, kaut kādas dekorācijas ievest, sākt. Nu, tas jau tā jau ir tāda vienkārši sadarbības jautājums. Viss projekts izmaksā 34 miljonus eiro, un šī nav pirmā reize, kad tiek pārcelts termiņš, kad teātris var atgriezties savās īstajās mājās. Aiki Inci Voršapickis, Latvijas televīzija.